Kādu? Ceļu nodokļu. Tranzītbiznesa asociācija vienmēr vērtējas to kā ļoti nepareizu un negatīvu. Ja runājam par finansiāliem ieguvumiem, jā, nu varu domāt, nu lieli finansiāli ieguvumi, ieguldīs ceļos, ceļi būs labi. Finansiāli ieguvumi nelieli, nelieli, nelieli. Bet tā atbildes reakcija parasti pārvadātājiem ir tāda, ka viņi savas kravas novirza uz citām valstīm, uz citiem loģistikas ceļiem, un gala rezultātā mēs kopēji ieņēmumi ir mazāki. Jā. Nu, kaut vai degvielu neņem Latvijā, jā. Līdz ar to akcijas nemaksā vairs Latvijai, bet citai valstī, jā. PVN nemaksā mūsu valstī. Nu, un kas galvenais? Latvija ir jūras lielvalsts, un Latvijai ļoti svarīgs ir jūras šis te prāmi savienojumi. Jā. Nu, Ventspils, gan ar Liepāju, arī Rīgā, nu, tas kopumā atkal negatīvi ietekmēs Latvijas konkurentspēju. Faktiski ar šo ideju mēs cīnījāmies ļoti ilgi, gadi 15. Es atceros, viņai tā ideja bija vēl šitas te, Gutmans vēl bija ministrs, tad bija jau tādas idejas. Un, Ainārs Šlesers laikā arī bija tādas idejas, bet nu, tās izdevās ar loģistiku un pārliecināšanu pierādīt, bet nu, diemžēl Vilks, finansu ministrs, nu, viņam tā attieksme pret tautsaimniecību ir tāda tikai caur finansu ministrijas valsts budžeta prizmu, tātad iegūt budžetā šodien vairāk naudu, kas būs rīt, tas, lai, tā teikt, par to, lai domā zirgs, kam liela galva. Nu, nu tā arī sanāk, jā, nu tā. Tā kā es domāju, ka tas ir nepareizs, jā, un es domāju, ka pie tā jautājuma būtu jāatgriež, jā. Ja vēl tur tie ieguvumi būtu tādi, nu, tad vēl varētu kaut kāda balance. Jā. Un sagatavot, kā tas varētu, piemēram, nu, kā es prognozēju, tieši krāmu to kostību ietekmēt, nu, arī pārādājums skaits un apjomu sagatavot to, ka ceļš Ventspils Liepāja nav maksas, ceļš Ventspils Liepāja, tur nav kaut kāds saistība, tomēr. Un arī, vai nebūs lielāks slodis tieši ceļā, ko šim tas maks? Nē, nu redzat, ir jau pārādājuma loģistika. Jā. Un loģistika ir tāda, ka tomēr tā galvenā krava plūsma tomēr ir austrumi rietumi. Jā. Dienvidi, ziemeļi, nu, tas ir daudz, daudz mazāk. Jā. Protams, kaut kas jau nāk pa to, bet tas ir maz. Jā. Nu, bet pa to Liepāja Ventspils ceļa, pa to jau nevar braukt. Kas, ar ko tad tur braukt? Es atceros, kad gadu divus atpakaļ es braucu ar savu mašīnu un aizbraucu uz Liepāju turpa atpakaļ, es biju spiest izmest no četrām riepām trīs. Un šobrīd man brīnījās, kā es neesmu uzsprādzis ar visām savām riepām. Pat tiem patām šausmu bedrēm, jā, nu, tā. Jā, labi, vēl kādi jau te... Šajā kontekstā par Liepājas Ventspils ceļu, kāds Ventspilnieks interesējās, vai pagājušo nedēļu, kad viesojās satiksmes ministrs, tika runāts arī par ērtu nokļūšanu uz Ventspilu, tieši pieminēt šis te ceļš Ventspils Liepāja Lietuvas robeža, vai nav kalns, kas starp divām lielākajām Kurzemes pilsētām nav normāla ceļa. Uz ceļa populārākā ceļzīme ir ieteicamais ātrums 50 km/h. Lēšu turistiem grūti tikt uz Ventspili, ja tik sliktiem ceļiem, tajā pašā laikā Lēšu būvē pilnīgi jaunu palangu sapucēju. Vai Lembergam ir ietekme valdībā vai nav? Jā, nu jūs jau zināt, tas pats Anrijs Matīs, mēs jau par šiem jautājumiem, nu es kā tranzītbiznesa asociācija, varbūt vairāk par to es runāju, jo tas jau ārpus pilsētas. Nu, viņš jau cilvēks ir griezies valdībā un tā, bet tas jau saistīts ar naudām, jā. Un te es gribu atzīmēt, piemēram, ka Eiropas komisija vispār uzskatīja, ka Eiropas Savienības struktūra fondu naudu šim periodam no 14. Līdz 20. Gadam ceļiem vispār nav jātērē. Lūk, un mēs bijām tie, kas ļoti to asi to jautājumu stādīja un, jāsaka, iedrošinājām valdību, ka vajag cīnīties, ka tā nevar būt. Un jāsaka, ar komisiju vienojās, ka tomēr tā nauda ceļiem netiek noņemta pilnībā. Nu, un ne tikai tiem pan Eiropas ceļiem, bet arī tādiem mazākiem ceļiem. Tā kā tas jau ir vēl viens iegūms. Jā. Bet vienlaicīgi es domāju, ka ceļu remontu un būvniecības tā valsts programma, nu, es viņai īsti nepiekrītu. Nu, piemēram.
Nu, jums, jums teiksim, nu, ja jums ir gadā nu, pusmiljards, ja? Nu, tad jums tā nauda jāsadala atbilstoši no tām prioritātēm. Jūs nevarat visu aptvert. Nu, ir jābūt kaut kas, kas pirmais, kas otrais, kas trešais. Nu, minēšu piemēru. Nu, piemēram, noasfaltēja ceļu no, no tās zviozdačkas, no tā izlūgošanas centra bijušā līdz Kolkajam, man liekas, noasfaltēja. Jā. Nu. Bet tur jau tā transporta intensitāte, tur viņa ļoti maza. Ja to ceļu normāli nogreiderē, nu, tur varēja normāli braukt. Nu, es tur esmu braucis 100, 110, tur var braukt 150. Nu, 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 tā, nu, nu, normāls ceļš bija. Nu, ņēmu no noasfaltē. Nē, nu, labi, nu, protams, labāka noasfaltē nekā, bet, bet ja salīdzinām pēc tautsainiecības nozīmīgi, pēc intensitātes, tad, protams, Ventspils Liepāja ir daudz būtiskāks. Un tas netika izdarīts. Tad vecais ceļš, kas ir asfalta betona segumā, viņš ir, tas nav, nav asfalta betona segums, bet tas ir bedrīšu segums. Un otrā pusē atkal, nu, nu, nu labi, ļoti skaisti. Nu, es uzskatu, ka tas nav, nav pareizi vienkārši. Nu, nav pareizi. Nu, varēja vēl uz Kolku, Ventspils Kolka, nu, tur varēja mierīgi 5-10 gadi būt grants segumā, tur nogreidere un nu, normāls ceļš, nu, kas tur sēnēs braukt un vēl. Nu tā. Bet es saku, nē, nu labi, ka ir, bet nu, tomēr šitas būtu labāks. Nu, tas ir kā piemērs, jā. Būtu nomainījuši. Tur jau ir segums jāmaina. Viņš jau ir kāds būvēts un, un padomju laikā Ventspils Liepājas ceļš, tā bija pierobežas zona, slēgtā zona. Tur vispār braukt nevarēja bez caurlaides. Līdz ar to viņam bija tikai strateģiskā rokādas ceļa nozīme, jā, tāda. Nu, kara gadījumā un, un tur kāda vieta iedzīvotāja pa viņu brauc. Viss. Nu, tagad tā laiki tā mainījušies, pilnīgi radikāli, 20 gadu no tā pagājuši, a tā filozofija palikusi vecā, tā kā, nu, es piekrītu, jā, jā, es piekrītu, bet, nu, nav pareizi. Jā, pie tam, tad, kad es atceros, Gorbunovs bija satiksmes ministrs, tad mēs bijām vienojušies, taisnīgi Ventspils Liepāja, kad un arī vienu posmu sataisīja, es neatceros, kurš tas bija, bet vienu posmu sataisīja tam ceļam, tas bija Gorbunova laiks. Jā, tā kā man, mūsu valsts attīstības var patstāstīt par ministriem un premjerministriem. Katru nozari faktiski, jā.